Zaļajā Latvijā šoreiz par lokālajām, ja bioloģiskajām notekūdeņu attīrīšanas iekārtām. Ražotāji un būvnieki apgalvo, ka pēdējā laikā par tām pieauga interese. Nu, kāpēc lai nebūtu, jo tās var uzbūvēt jebkurā vietā un pat vienas dienas laikā. Protams, ja veikt nepieciešamie priekšdarbi, izstrādāts projekts un tajā vietā vispār ir atļauts būvēt tādas. Tiesa, no līdz šim pilsētās un ciemos reģistrētājām decentralizētajām attīrīšanas iekārtām bioloģiskās ir mazākumā 10%. Visvairāk ir krājtvērtņu 70% un septiķu 18%. Bet nu labāk jau vienreiz redzēt, nevis daudzreiz dzirdēt, tāpēc es aicinu jūs uz vecāķiem, kur tieši tagad top bioloģiskās attīrīšanas iekārtas kādā privātmājā. Jā, jau stūri, pēc tam paši izveidos to celu un ievadīsim šo. Kādas ir cilvēku zināšanas par bioloģiskām attīrīšanas ierīcēm? Jūs jau runājat un dzirdat? Viņi zin par viņām, bet kā īsti viņi strādā un kur ir priekšrocības, viņi nezin. Satiekot mūs, mēs viņiem apstāstam visu smalki un tad viņi saprot. Kā bioloģija darbojas, ko var darīt, ko nevar darīt. Lūk, no šīs bioloģiskās attīrīšanas iekārtas, tas attīrītais ūdens, tad kur? Pēc tam aiziet? Viņš šeit tiks izbūvēt infiltrācijas lauks, kaut kur 4 metri platumā un 10 metri garumā. Infiltrācijas lauks tiks izbūvēts un viss tas šķidrums ies zemē attīrīts. Kā tad ir? Man tagad šī ierīce ir uzstādīta, tad es varu dzīvot mierīgi, tur baktērijas savā nodabā dara savu darbu, vai tomēr vēl kaut kas vajadzīgs? Jāsaprot to, ka teiksim, arī tehniskās datos ir rakstīts, ka vienreiz pusgada jāveic apkope, jā, un viņu jāveic obligāti, savādāk aukciet infiltrācijas lauki, un pēc tam rodās problēma. Jāparbūvē viņu, tas ir viens un otrs, kas ir. Un ja jūs noejat garām gar to lielo tvērtni, gar to vaku un jūtat, kad parādās nepatīkama smaka vai vēl kaut kas tam līdzīgi, tad arī jāgriežās pie speciālistiem vai jāpārskat ķīmijas, kuras mēs vai mazgājamos līdzekļus, kuras mēs lietojam mājā. Visi mazgāšanas līdzekļiem jābūt ar eko zīmi, jā, tad kur ir draudzīgi dabai. Un tad ar iekārtu nav nekādas problēmas. Izstrādā. Bet otrs vēl arī tas vājais punkts, kas arī būtu jāzana, ir sāls. Tas, kad cilvēki liek atdzelžotājus, un atdzelžotājs strādā uz sāls bāzes, lūdzu noskaidrojiet, cik viņš ir draudzīgs tai bioloģija. Jums jāpaskaidro viņiem, ka jums stāv tāda vai tāda bioloģija, un viņi jums pateiks un ieteiks, ko var, ko nevar, vai vispār nevar, vai teiksim atsevišķi jāveido filtrācijas lietas. Vai pieaug interesi par bioloģiskām attīrīšanas iekārtām? To jau jūs no savas pieredzes varat teikt. Noteikti pieaug. Noteikti. Ja nav centralizētas kanalizācijas, šodien no es uzskatu, šīs ir viens no labākiem risinājumiem vispār. Kāds ir tirgu?